Re! Viss ēters ir te! Pašvaldībās diskusijas raisa Izglītības un zinātnes ministrijas ierosinājums uzticēt tām sākumskolas skolēnu brīvpusdienu finansēšanu, lai līdzekļus varētu novirzīt pedagogu algām. Vietvars uzskata, ka skolotāju atalgojumu nedrīkst paaugstināt uz bērnu pusdienu rēķina. Turklāt jau tagad vairākas pašvaldības nodrošina bezmaksas ēdienreizi arī citu klašu skolēniem. Un par to Vidzemes televīzija. Šajā mācību gadā Valmierā skolas gaitas 1. Līdz 4. Klasē uzsāka 1310 skolēni. Pērn šo klašu audzēkņu brīvpusdienām no valsts pašvaldība saņēma 305 tūkstošus eiro, bet no saviem budžeta līdzekļiem tā finansē pusdienas arī 5. Un 6. Klašu skolēniem. Izglītības un zinātnes ministrijas ierosinājumu, ka skolēnu bezmaksas ēdināšana būtu jāpārņem pašvaldībām, jo ministrijas funkcija esot izglītība, Valmieras mērs Jānis Baigs vērtē kā aplam. Viņš uzskata, ka pusdienām nav tikai sociāls raksturs. Daudziem bērniem tā ir vienīgā sabalansētā maltīta dienā, un te nav runa par ģimenes turīgumu. Skatoties uz visu šo pieredzi, kas patreiz kā notiek Valmieras skolās, mēs to uzskatām, ka tam ir arī izglītojošs raksturs un arī veselību veicinošs raksturs. Jo pirmais ir tas, ka tieši mazākās klasēs, kad visi bērni kopīgi, visa klase kopīgi, nevien nešķirojot, aiziet kopīgās pusdienās, un viņus pieradina pie kārtīgi veselīga ēdiena, galda kultūra, kā ir jāuzvedās, kā ir jāpēd. Valmieras pilsētas pašvaldībā teica, ka nepieciešamības gadījumā finansējums bērnu brīvpusdienām tiktu rasts, jo tā ir prioritāte. Līdzīga situācija jau piedzīvo 2009. Gadā, kad pašvaldībām no valsts nācās paņemt pirmskolas pedagogu algu finansēšanu. Kocēnu novadā uzskata, jo šo funkciju atkal veiktu valsts, tad skolā ēdināšana no pašvaldību budžeta būtu atbalstāma. Pat labam Kocēnu novadā bez maksas pusdieno pilnīgi visi skolēni. Ja mēs zaudējam šīs te brīvpusdienas no valsts, ko viņi maksā, tā nav pārmērīgi liela summa, to mēs arī atradīsim savā budžetā un darīsim. Bet mēs gribētu piedāvāt, lai valsts maksā 350 tūkstoši, ko mēs maksājam saviem pirmskolas izglītības skolotājiem. Valsts budžeta finansējums brīvpusdienu nodrošināšanai ir nepilni 20 miljonu eiro gadā, vienam bērnam dienā atvēlot eiro un 42 centus. Izglītības iestāžu ēdinātāju asociācijā norāda, ka ar šādu summu jau tagad uzņēmumiem ir grūti nodrošināt kvalitatīvu un daudzveidīgu uzturu, un ja tā būtu vēl mazāka, ir bažas, ka skolas varētu palikt bez ēdināšanas pakalpojuma. Risks ir tajā, ka tās pašvaldības, kuras it kā nevarēs, teiksim, izdalīt šo te summu, tādu ekvivalentu summu, tur ir uzņēmums neies, ja viņš nespēs sektu izdevumu daļu, un pašvaldības jau arī viņu prasības pret ēdinātāju, ja arī tur ir ēdinātājs, tad diezgan jau kritērija paaugstinājušies. Grūti pateikt, kā jūtās skolotāji, zinot to, ka viņiem tagad augu pacels uz tiem nosacījumiem, ka noņemt bērniem brīvpusdienu, tas patiesībā izklausās tā ļoti briesmīgi. Un es domāju, būtu korekti tikai mūsu valdībai reizēm pa priekš padomāt, izrunāt un tad nākt ar kaut kādu lēmumu, vai priekš, nevis šaudīties ar idejām, tā kā sastāst, ka bērni to dar skolā. Santa Baumana, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.